Lasu. Tu tur lasi? Vēstuli. Kādu vēstuli? Nu, tavu vēstuli. Mādu vēstuli? Tā ir mana vēstuli. Nu, ja kad tavu vēstuli? Labvakar. Labvakar. Mana vēstuli. Viņš lasa man vēstuli. Kā, mīļie? Vispirms apsveicu tevi ar jaunās grāmatas iznākšanu. Paldies, grāmata jau šonadēļ ir grāmattīklos. Jā, vēstule jaunās triloģijas Indivīna kausā, pirmā daļa. Vakara romāns, šogad pirmā daļa, gada nogalē otrā daļa un tā tālāk. Ko tu tur salasīji? Nu, es atradu tādas interesantas atziņas grāmatas beigās. Tagad jau tādi laiki izdzīvot var tikai kopā. Pievilcīgo vīriešu visapkārt ir cik uziet, bet uzticamo juristu dienas laikā ar prožektoru neatradīsi. Varmākas citu valodu nesaprot tikai fizisku spēku. Ieliec vāzē pusplaukušu zariņu un telpa iegūs svētku noskaņu. Ja tu aizver un aizslēdz savas sirds durvis, otrs izdara to pašu un vēl pierīko slēģu slogiem. Lai veiktos dzīvē un biznesā, galvenais bija iederēties visur. Būt pareizam, paklausīgam, paredzamam, vadāmam, bet brīvdomīgie pretīm runātāji bez ceremonijām tika nobīdīti malā. Darbam jāspēj tevi pabarot un apģērbt, un jābūt godīgam. Visu nekad nevar dabūt. Es vēl teiktu, ka darbam ne tikai jāspēj tevi pabarot un apģērbt, un jābūt godīgam, bet jārada arī prieks. Gandarījumam, jā. Un gandarījumam, jā. Paldies Ilzai Veitnerai par ceļu vārdiem. Spraigs sižets negaidīt pavērsienu un, protams, cilvēku psihis vistumšāko kaktiņu. Izgaismošana, nu, šis ir psiholoģisks romāns. Par mūsdienām, par pēdējo pusgadsimtu, faktiski, kurā tad nu vairāk vai mazāk mēs visi un katrs ietilpstam, kurš jau ietilpst, kurš vēl īsti neietilpst, kurš jau pārtilpst, nu kā nu sanāk. Bet par tām lietām, kam mēs visi esam, mēs un mūsu vecāki, ka mēs visi esam caurdzīvojuši cauri par padomejas beigu gadiem, par neatkarīgās Latvijas sākuma laiku, kad nekā nebija, bet bija ideāli un ilūzijas. Un jā, par to, kā tas viss ietekmēja cilvēkus un kas sanāca no tiem cilvēkiem, kuru skolas beigu gadi un faktiski personības formēšanās laiks sakrit tieši ar šo lūzumu momentu. Te uzreiz jautājums. Mums nereti, nu, tā nebija viena reize, kad parādās jautājums un atkal viņi par to pašu. Vai tā ir? Vai visās tavās un visās mūsu grāmatās ir viens un tas pats? Tas pats. Es teiktu tā, ka šajā grāmatā ir četri sižeta līnijas, kas pa pāriem tieši vai netieši savijas kopā. Un, protams, attiecīgi otrajā un trešajā daļā tās risināsies arī tālāk un redzēs, kur tās aizvīsies. Bet šīs četras sižeta līnijas, viena no tām ir gandrīz pilnīgi biogrāfiska, otra no tām ir gandrīz pilnīgi biogrāfiska, trešā ir salipināta no vairākiem maziem gabaliņiem un ceturtā atkal ir gandrīz pilnīgi biogrāfiski, nevis neatiecinot to uz mani, bet uz konkrētiem cilvēkiem, kuri ir uzticējuši savus dzīves stāstus. Līdz ar to teikt par to pašu, tādā nozīmē, ka par cilvēkiem un par viņu dzīvi un par viņu ģimenēm, par viņu dzimtām un viņu likteņiem, jā, par to pašu. Par mīlestību, par nodevību. Es nezinu, vai agrāk ir bijis tikpat daudz nodevības, cik pēdējā laikā, pēdējos gados, jeb vai agrāk par to vienkārši tik ļoti nerunāja, vai arī mēs beidzot esam iemācījušies, vai vismaz nokritušas vai noņemtas rozā brilles un daudzas lietas mēs esam iemācījušies skatīt tā, kā tās ir, nevis tā, kā
mums gribētu iestāstīt? Ja viss mūsos sabiedrībā būtu kārtībā, tad jau nebūtu par to jārunā. Jā. Par ko tad īsti ir konkrēti šajā grāmatā? Nu tad, kā jau es minēju, ir četri sižeta līnijas. Viena varone, Rita Kadiķe, viņai pieder pašradīta un pašas saulītē izvilkta reklāmas un komunikācija aģentūra. Viņa ir izbijusi teātra režisore, attiecīgi politisko un biznesu un visādu pārmaiņu gaisotnē. Ir lietas, kas vairs nevar pastāvēt, un tātad cilvēks mainās un izveido jaunu biznesu. Otra galvenā varone – Vita Stropa. Un Vita Stropa ir meitene, kuras saknes nāk no laukiem, no Platāgala. Un viņa ir rīdziniece. Un kā viņai iet ar savas vietas atrašanu Rīgā un ar diezgan pabaisu ģimenes mantojumu, ko tieši vai netieši ietekmē zaļais pūķis. Savukārt viņas pašas vecāku nepiepildītie sapņi, ko viņi projicē uz savu meitu, mēģinot padarīt meitu pēc savu ģīmi un līdzības, un vainojot visās savās neveiksmēs. Nu, tāds tipisks psiholoģijas tāds strupceļš, un no kura laukā var tikt, nu, faktiski tikai un vienīgi ar kaut kādām lielām traumām vai diezgan lieliem upuriem. Kādam negluži ir jāmirst, bet kādam ir jācieš. Trešais personāžs no tā paša Platāgala, tāds ļoti simpātisks vīriešu gabals Mārčs, kurš nebūtu neplēšās uz Rīgu, kuram ir labi tur, kur ir viņa saknis, kurš nemēģina pamest aiz sevis drupas un gruvešus, kad tikai tiktu uz galvaspilsētu un kļūtu par vienu no ūdens galvas skudriņām, bet kurš rada pasauli tur, kur viņam ir jābūt. Un ceturtais personāžs ir jurists ar iesauku Bulldogs un vārdu Marks. To es darīju apzināti, tātad šīs vārdu spēles Rita un Marks un Dita un Mārčs. Un lūk, un šis jurists palīdz Ritai Kadiķei izkļūt no kļūmīgās situācijas, faktiski no reiderismu situācijas, kurā viņu ir ievilcis viņas civilvīrs, mēģinot viņas radīto kompāniju palikt zem sitiena. Nu, lūk, tālāk es nestāstīšu, tad nebūs interesanti lasīt. Noteikti. Bet fakts kā tāds, ka Varmāks tiešām nesaprot citu valodu, kā vien tad, ja viņam ar stelatslēgu iedod pa zobīm. Nu, un ja tam visam pa vidu ir mazliet mīlestības un mazliet romantikas, tad šis stelatslēgas blūzs nāk pavisam. Kā gan bez tā? Tev kā komponistam, lūk, ir izaicinājums radīt stelatslēgas blūzu. Grāmatā radīt skanošu motīvu ar stelatslēgām. Runājot par vēstulēm. Maziņš konkursiņš jums. Mums ir, jums vēl nav, bet lai jums būtu, jums jāpastrādā. Tātad, situācija jūsu dzīvē, kad vēstulei ir bijusi milzīga nozīme vai pat liktenīga loma. Trīs interesantāko stāstu autoriem jaunā grāmata ar autogrāfu. Man ir tāda mūžsena kladīte ar zelta musturiņiem. Un tajā kladītē visādas labas idejas un svarīgi notikumi un datumi un datumi un visa kā. Mēneša beigas tuvojas. Mēneša beigās iznāks kas? Kā mums labi sanāk? Rekā. Mēneša beigās iznāks svilpotājs. Laika stāstu sestā grāmata, bet es Arturam pajautāšu tādu lietu. Vai tev strādājot pie laika stāstiem, gan saturiski pie teksta, gan pie dizainiem, no kurienes tas viss nāk?
Es zinu, no kurienes tas nāk man, bet no kurienes tas nāk tev. To ir grūti pateikt. Un tas vienkārši nāk, un beigās, tad, kad saliek kopā, tad tas viss saskan. Un es nezinu, vai tur ir kāda mistika. Mēs ļoti labi zinām, un jau ir daudz runāts par to, ka kaut kāds mākonītis te ir, un tu dari vienā stūrītī viena, es daru otrā stūrītī otra, tas ir kaut kāds kopdarbs tas ir, un beigās tas viss saskan. Jā, runājot par svilpotāju, bija ļoti interesanti, tad, kad mēs pērnā gada nogalē, tad, kad mēs laidām klajā pārcēlāju un mēs komunicējām ar jums, mīļā lasītāji, un mēs vaicājām jums tādus interesantus dīvainus atgadījumus iz jūsu dzīves. Un paldies tiem jums, kuri mums šos atgadījumus atsūtīja, un saprotiet, cik interesanti, ka katrs no šiem jūsu atgadījumiem iegūla īstajā vietā šajā svilpotāja stāstā, tikai viens teikums intrigai. Tātad ir ekspedīcija, kas brauc pa Latviju, pēta nelāgās vai dīvainās vietas, vāc dažādus spoku stāstus, savādu notikumu stāstus, un tajā pašā laikā, kas tajā brīdī un vietā un tajā treilera pusiņā, ar ko viņi ceļo, kas notiek ar viņiem pašiem, kādas ir šīs attiecības šo cilvēku starpā, kādas tur ir kaislības, kādas tur ir arī noziedzīgas lietas. Tur ir viss tas, kādi esam mēs, kādi ir mūsu sabiedrība. Maziņa septiņu cilvēku grupiņa un tāda tā kā tāda mikropasaulī. Mikropasaulī. Un cik dīvaini bija tā, ka svilpotājs jau bija aizgājis uz druku, kad notika zināmā svilpošana. Jā, galvaspilsētā. Galvaspilsētā. Un atkal jāsaka, kaut kā bet, sagadījās. Bet tam ar to nebija nekāda. Jā, nav nekāda sakara abiem notikumiem. Vadmotīvs no svilpotāja. Redzošo, dzirdošo un jūtošo mūsu vidū ir daudz vairāk nekā mēs domājam. Tikai viņi klusē. Pagaidām. Visiem mūsu draugiem gribētos novēlēt, lai tomēr dzīve būtu mazlietiņa vieglāka nekā mēs sastopam ikdienā, lai pa dzīvi varētu iet svilpodams. Čau!